Kāds gados jauns auto vadītājs pavisam nesen man kratīja sirdi un teica, ka viņam esot paniskas bailes, jo nākamajā nedēļā jāiet ikgadējā tehniskā apskata. Apjautājos, kāpēc viņam ir tik lielas bailes, jo galu galā nu neviens taču tur tā kā neko pāri nedara. Paskatīsies, secinās, nu, sliktākā gadījumā kaut ko aizrādīs. Izrādās, puisim nav ne mazākās nojausmas, kādā stāvoklī ir viņa automobīles. Kaut kas kaut kur grabot, kaut kas kaut kur krakšķot, jā, kaut kāds dūms kaut kur esot, brīžiem pat salona esot nepatīkama smaka, ko īsti nevar saprast, vai pēc piedegušas eļas, vai pēc kaut kā cita. Šis cilvēks taisās doties iziet tehnisko apskati. Un tad pārņem tāds dīvains jautājums, kāpēc ir jāsagaida tas brīdis, kad var iekauties ziepēs. Kā tu vari izbraukt ielās, nezinot, no kā sastāv tavs automobīvs un kādā stāvoklī ir viss tas, no kā viņš sastāv. Varbūt tu jau sen esi bumba ar laika degli. Nu jā, automobīli ir daudz un dažādas detaļas. Viss, protams, mēs nevaram zināt, visas iespējams nezin, pat meisteri no galvas. Nu, viņi noteikti par mums zina krietni vien vairāk. Ir lietas, par kurām mums būtu jāzina, ir lietas, kuras mēs varam uzticēt meisteriem vai arī apjautāties viņām. Nu ko, šoreiz vēl mazliet atkārtosim apgūto vielu un paskatīsimies, no kā sastāv automobīls un kam ik pa brīdim būtu jāpievērš uzmanību. Gan jau kāds vērtīgs padoms tajā visā trāpīsies. Pavisam drīz mēs atgriezīsimies pie ierastā scenārija un sāksim pārbaudīt atkal jūsu automobīļus. Tas nozīmē tikai vienu, ka jums uz adresīti info@autodroms.lv jau laikus jāsūta savu pieteikumu, lai mēs varam tam sagatavoties, uzzināt visu par jūsu auto un tad ķerties klāt ar pilnu sparu. Bet tagad nav ko te stāvēt ceļa malā, jo mūs gaida dažni dažādi jaunumi un interesanti informācija. Lai tā! Šis ir dzinējs dzesēšanas šķidruma radiators, kas dzesē antifrīzu. Dzinējam salonu apsildē. Antifrīzes skraida pa šo te pasākumu šurpu turpu. Jābūs galos ir plasmas vākiši konkrēt šim te. Tā kā pa labirintiņu. Un paši tam caurulītēm skraida šurpu turpu. Šis šūnojums, kas ir starp viņām, tas ir tas, ko nevajadzētu ar kerheri baigi traki mazgāt. Jo, ja šis iznīkst vai sapūst no lētākajiem versijām, ja paņem radiatoriem, viņš vienkārši sapūst, izbirst un no sāls tiek ārā, tad sanāk tā, ka šīs caurulītes nav kas satura. Ja viņas nav kam saturēt, viņas uzpūšās un pārplīs šeit, jo viņi ļoti plāni ir. Un dzesēšanas sistēmā mašīnai, automašīnai ir līdz 1,5 atmosfērai spiediens. Viņi vienkārši uzpūšās un pārplīs. Un ziepes ir liekas, man tur tieši viss ir tās trubiņas ir veselās. Bet šūnojuma vairs nav. Vai. Uz letes. Vai. Nu, atkal tu esi sadarījis to. Redzi. Es ticis pie ātrumkārva klāt. Metāda mehāniska ātrumkārva. Bieži vien cilvēks nevar saprast, kā tad tur kas notiek. Un kā tad tur kas notiek? Redz. Tā saucamā kulise vai pārslēgšanās mehānismas. Šī daļa piestiprināta ar skrūvēm šīnī gadījumā divām pie kārbas. Un šis pārējais kolhozs pa turienu staigā visādās veidos, jo redzi šeit ir saslēgšanās, teiksim tā, nu, kur viņam būtu jāsaka vienā ātrumā, otrā vai trešā vai ceturtā fiksatoriņa. Vecais labos Ferrari vienās no pirmajiem rāda klasiskos Ferrari, redz, ka tur tāds zāģis ir starp savu stundu, respektīvi mašīnu, tur kloķi vienā, otrā vai dažādā. Jā. Nu, tāds pats ir šeit. Jā, īstenībā nekas ideālāks nav izgudrots. Tikai atkarībā no tā, kā troses viņa šinī gadījumā vai sviras pārslēdē mehanismu uz augstu vai uz lēviņu sabīdu un kurā pasākumā saslēd. Tad šeit ir austiņas, kas bīda dakšas, kuras savukārt ir kārbā. Un šis te mehanisms, tā viņas tur ļurkā tās dakšas šurpu vai turpu, vienu vai otru. Jo dakšas, redzi, ir tā, ka tās dakšas bīda
sinhronizātoru muftas. Tās ir šeit dakšas, kuras arī sadilst bieži vien. Viņas bīda muftu šo te saucamā sinhronizātoru. Tagad mēs tikai ielikām ātrumā. Jā, misiņi šī grezentīja sinhronizātoru sunīšiem, tur vesela kolhoza iekšā. Un šis te pasākums ir tas, kas saslēdz vienu vai otru ātrumu. Viens ātrums, neitrālais, otrs ātrums. Tā tas tā karbā notiek tā slēgāšana šādi. Respektīvi kloķis, kas jums mašīnā ir bīdot kloķi, šī te dakša slēdz vienā vai otrā. Un tad, kad tie beigas krakšs neizpiežot sajūgt, viņš pa zobiem iekrauj. Vai pa šiem, vai pa pretējo zobu, kas pret šiem zobiem atkal sekundārai vai primārai velvei. Nu, aptuveni tā tas tavu blēņu daļas izskatās, ko tu esi sadarījis. Es tev, Jāni, teicu, ka mani interesē tas dzinējs. Ai, labi, ka tu to nedabūji rokās tā namaka mašīnā. Nu, jā, bet jā. Tāds pats jau, ja ne, nav? Ļoti līdzīgs, ja. Uzbūve, konstruktīva tāda pati, jā. Un pēc gadiem arī, jā, tas pats aptuveni. Nu. Un kāpēc viņš mums ir uz galda, nevis automobīlī? Nu, redzi, tāpēc, ka viņam ceturtajam cilindram klāņu šāli pavisam palika bēdīga, nograbēja satrūka un pavisam baigi slikt. Jo eļošana pazūda. Eļošana pazūst, nu, vienkārt, ir, teiksim, šis ir eļas sūknīts, kas šim konkrētajam motoram, nu, šeit nāk vēl tāds starp flancis un šeit ķēdi piedzinās eļas sūknīt. Eļas sūknīt ir gana jau no smieklīgs, maziņš tāds un viņam ir niķis iznīgs. Bieži vien tas ir tāpēc, kad eļošana nav korekta vai eļas izmantotas ir nekorektas. Un šis te mazulītis iznīgs, vai es nespēju pumpēt nepieciešamo eļas daudzumu. Un ja motors jau bieži vien pastrādā brīvgaitā, tad ir tās eļas vēl mazāks. Eļas ir ļoti šķidras un iestājās Staļingrādi. Respektīvi dzenis klāt, motoru taisīt šo ir nesamērīgi dārgi vienkārši. Ja, ja pat cik cilindrs arī sabeigts, virzulis ir sabeigts, slīpēšana vai gilzēšana, kloķvārps, tas šinī gadījumā viņa zem remonta izmēriem maiņa. Neadekvāts. Ja vecajiem motoriem, kam bija eļas sūkņi pamatīgi un viņš strādāja uz kaut kādas minerālās eļas vai pussintētiksi, jo dzenīts parādās, teiksim, Volkswagen, pašai Volkswagen grupai, nu, parādījās bišķiņ dzenīts, uzliec jaunas standarta šāles, mums tālāk vēl 500 tūkstoši. Šiem tas tās vai neiet cauri, diemžēl. Nu, jaunās tehnoloģijas, blīves ir smieklīgas, nosacīti metāla plāns, blīvīts vienreizējs, viņi nospiežās, viņai ir deformācijas speciālās kantīti, nospiežās un otrais vai es neuzliksi viņu, nu, vai arī hermetiķa kārta šāda, ar ko sūknis pēc tam ir cietums atkalis ziepes. Nu, jaunās tehnoloģijas. Gribu parādīt šādu skaistu priekšmetu. Izķidāju tomēr. Normāls reperis to noteikti izmantot kā kulonu kakla siksnitai tai ķēdē. Jā. Nu bet, nu, jā, labi. Jā, un cik es saprotu, ja būtu divi reperi, tad viņi vēl padalītu to pasāku. Jā, varētu katram savs. Man, kad es ņēmu viņu, man viņš pārlūza tā kaut kā. Nu, viņš tāds nestabils. Redz, ko sadarīja. Vienam reperim, otram reperim. Jā. Šis ir kloķu vārpsta. No, nu, varētu teikt, apvidnieka, nu, vismaz tāda. Jā, jā. Jā ne šāda, nekādā gadījumā. Pārlūzus kloķvāpsta. Negadās tas bieži, bet šim ir tā sanācis. Ir viena ražotāja, viens respektīvi brends, kuram ir problēma ar dzinēju apakšu. Tā saka. Nu, un gadās tā, ka kloķenes lūsta. Dzinēji nav pieejami lietoti nekur, jauna, protams, kad var pasūtīt, bet maksā astronomiskas naudas. Tamdēļ bieži vien, nu, šādu te nāktos celt, remontēt, nevar pasūtīt Polijā, Anglijā, Lietuvā, viņu nav. Vienkārši nav, un pēdējā laikā tā, kad dzinējas vienkārši paņem lietot, uzliec visu un braukt. Šo nav. Es saprotu, ka ir jābūt nežēlīgam spēkam kaut kādam jāiedarbojās uz to visu, lai šitā tas viņš ņemt un pārlūst, jo nu, var redzēt, ka tas nav nekas plāns un trausls.
Vai arī tas ir nav jau... arī, viņi kā jau zināms, dīzelim tad tā griezes moments ir baigais tomēr. Un kas par ļoti bieži nostrādā par iemeslu šim te, tāpat kā sadauzītām kārbām, salauztām transportieriem un T4, 5. Ātrums nogriezts, jo vienkārši iemesli pēc cilvēku ekonomiem braucot pa pilsētu. Viņš brauc pa pilsētu 4. 5. Pārnesumā. Dīzelim ir nenormāli griezes moments. Viņš uz katru soli kloķi vārstas, viņš tomēr to auto dzen uz priekšu, un ja tu brauc uz 50, labi, 60 nevar teikt, no 50, un iestutē 4. Robā, nu tad tas motors, nu vienkārši spīdzina to motoru, pirmkārt, aiz augieplūde, nenormāli spīdzina ātrumkārbu un kloķu vārstu, šīnī gadījumā kloķu vārstu, jo katras virzuļa gājiens, teiksim tā, cilindra ciklus, ir nenormāli griezes momenti priekš, viņš vienkārši netur. Ja cilvēki ar šo mašīnu būtu braukuši, turējuši to auto dziesmā, neuztraucoties, ka vai viņš vairāk degvielu patērēs, viņš netērē vairāk degvielu, tu brauc to dzinēju turot, teiksim, pie 3000 apgriezieniem. No šim te, nu, no 2,5 līdz 3, nekas ņem nenotiks, nekas nenotiks. Cilvēki brauc tā 1700, nu, to tie jau baigi liekas, ka baigi. Jā, nākošais mazāk aizies degvielu. Nesū, cik tagad tas maksā? Tadadadam. Grīns. Tas tā ir, tas ir tā kā abažūra, kā vēl stāvām. Tas tā kā redzīja, tas, nu, tautā saucamais bezinerts sporta filtrs, kas, nu, jā. Ko daudz uzstutē virsū savā ikdienas automobīlītī jā. Un uzreiz jūt, ka viņš ir kā minimums sporta meisters. Nu, jā, zirgi, vesels stālis klāt, jā. Jā. Nu, zini, ir tā, kad... Protams, ka viņš savu labumu reizēm arī dod, ja tas dzels dvēseli vispār spēja kaut ko no sevis parādīt. Bezinerts filtrs ir labi bieži vien, bet vai šis te filtrs ir labi pa mūsu ceļiem? Nu, jā un nē, jā, tas ir īsu brīdi, ja mums tie ceļi ir tik netīri, ka vienkārši ārprāts. Nē, paskatieties, cik normāla komanda, kas brauc ar sporta mašīnu, bieži maina gaisa filtru. Jums būs atbildi vai pa ielām, vai viņi var braukt, nezinu, sezonu vai kā. Normāls tīms, kas brauc ar, nezinu, krosā, rallijā vai kur, nobrauc, nomaina filtru. Ielai, nu, ielai ir cita filtre. Šis ir ielas filtrs, viņš arī mitrums savāks. Ja viņš ja dabūs daudz mitrumu, viņš pat var salīpt citu, ka tam mok, vienkārši gaisa pietrūkst tam motoram. Ja, bet viņš ir, nu, viņš visu mēslu salasīs. Šitais ir vairāk, teiksim tā, nu, lietojams filtrs, kuru var mazgāt. Šī dzinēja puse jau attīrītā, šī ir pa ielku brauc. Te arī, kā tu saki, kāds var dzīvot. bet viņš ir mazgājams, viņš ir kopjams, sapūšams ar speciālu eļu vai izmērcējams. Tā kā var braukt ar viņu. Bet šāds te filtrs, redz, kas no viņa birst ārā, tas savācās mūsu filtros iekšā. Nu, jo savādāk tas viss bez filtra tas būtu dzinējams. Dzinējams drīz vien iestātos nāvi. Šādus filtrus, kas ir smērējami ar eļu, nedrīkst līdz mašīnām, kuriem gaismas smērītāji. Gaismas smērītājs no traknās eļiņas gatavs. Tā kā, nu, ir savi plusi, savi mīnusi šim visam. Bieži vien ir tā, kad cilvēks saka, ka kaut kas ar bremzēm nav kārtībā. Nu, baigais čakars, kaut kas tā kā nav. Tur meklē visādas lietas, visādas risinājumas, kas nevar saprast, kas tur notiek. Pieslēdz kompi saka, jau nebūs, bremžu nebūs. Tad ir risinājumi visādi, vai nopirkt ABS bloku komplētā, kurš maksā. Nu, bieži vien pie mums mašīnas cenā, ja tu jau ņemsi vai lietotu. Bet, ja tu paņem lietotu, tu var aizbaut uz šrotu un atrast šādu. Galvenais, lai nav šāds ja, uzraksts. Jā, ja ir rakstīts vārti Kirdik, tad tu zini, ka varbūt tevi vadījis bloks tikai no šī pasākuma. Bet redzīt, nav jau rakstīts šai daļai, ka viņi būtu Kirdik. Aha. Viņu akurāt paķidā vaļā, tad tu redzi, wow. Ka te iekšā baigais kolhose. Ja?
Tāpēc visi šie te eļas kanāliņi, tie visi viņi tur to, ko pa šajien tā eļa iet vai neiet, nu, atkarībā, ko tas kompis sadomā. Šeit ir nu, visi ir, teiksim, tā regulātors polis iekšā. Šis te, principā, ir tas, kas notur to autiņu bez slīdēšanas, mm-hmm. bremzē, ja? Nu, tā ir elektriskā daļa, šī ir mehāniskā daļa, arī šī var sa... kā bija rakstīts vārsti, ir tikai ka vārsti elektriskā kaut ko grib darīt, bet šeit ir iestājies oksīds, sū un nedarbošanās. Bet varbūt tev, Jāni, neliela nojausma, kā tas viss ir notiek, tik kaut kā viņi pa vienam staigā iekšā ar tam līdzīgi, vai kā tas? Nu kā, tie vārsti, kas to eļu vai nu palaiž vai nepalaiž, nekas tur daudz nekur beig nestaigā, bet ideja tāda, kad vārsti vai netvarās vai aizvarās, vai tu, nu, bremzēšana nospied pedāli, viņš to spiedienu no konkrēto, teiksim, riteni, tas, kurš ABS riteņa, teiksim, tā griešanās lasītājs skatās, jau ritenis slīd, viņš to spiedienu, tu bremzēs nospied, viņš to spiedienu tomēr nelaiž uz to ratu, lai tas ritenis nedabūt izslīdēt. Bet te tā staigā, nekas tur tā nestaigā, tur vairāk vai mazāk tiek spiesta eļa pa visām šķirbām iekšā. Tur pa visu arī staigā dzīvo eļa, kas ir... kuru regulē plūsmu elektronika. Ja šim puisim uz krūtīm ir rakstīts avakar, tad gribās ticēt, ka viņš ir avakar vadītājs, Jānis Avotiņš. Jā. Izskatās diezgan līdzīgs. Mēs atkal esam ropažos pie saimnieka, mājās, var teikt, jo viņš pats atzinās, ka, es prasīju, kur tu būsi, viņš teica, nu, kā vienmēr es taču te dzīvoju. Klau, mums ir glīts automobīlis, kuru kāds ir nokrāsojis ar grīdas krāsu. Tik traki jau nav, nedzīvoju jau šeit, bet tas darbs jau diena ir gara. Diena ir gara, agri sākās un... Jā, šitais, mēs esam tikuši pie Volvo. Kas pamodā? Sens Volvo. Un šeit ir bijusi trauma, redziet, durvis ir saskādētas. Ja? Nu, te ir kaut kas uzsities virsū. Bet te tāds fēns piemērs ir, ka, teiksim, visu, kas ir sasists, visu arī nevajag taisnot, ja? Jo tā taisnošana ir samērā dārgs pasākums, bet, teiksim, aizmugrējas spārns ir tāda trauma, un viņu ir jēga taisnot, tāpēc, kad... Pirmkārt tāda, diez vai kaut kur dabūs, otrs, tad tā maiņa ir ļoti sarežģīta, ja? Un šinī gadījumā nebija tik traks tas sitiens, ka viņu var iztaisnot, šeit ir tāds piemērs, ja, dzīves, ka tas tā trauma jau bija tāda pati kā durvīm. Ja? Nu, viss tas. Jā. Bet te iztaisnoja, bleķmeistars iztaisnoja, un viss ir pārklāts ar skābo grunti. Tā šitā nav grīdas krāsa? Tā nav grīdas, nav grīdas krāsa, tā nav. Šeit neiet, grīdas krāsa nestrādās. Nu, tas nekas ar pindzelīt, skābo grunti, redz, var uzlikt gan ar pindzeli, ar pūšanu, vienalga, bet viņu vaig, lai nerūsē, lai skābā metāli... tas nozīmē to, ka tur ir iekšā kaut kāda skāba, viņi tur kaut ko... Jā, un viņš rūsēšana būs apturēta, tik cik, nu, mēs maksimāli to spējam, nu, izdarīt, jā. Nu, tāds izskatās, un tad viņš ir tagad ticis nokļūsi pie manis. Pēc bleķa meistara, jā. Plus minus aptuvenu formu. Aptuvenu formu. Ir iedotas durvis atsevišķi, jā, kuras ir tiks mainītas. Un tad sāksim špaktelēt, gruntēt, krāsot viss, kas ir paredzēts pēc šīs visas pasākuma. Lai auto varētu atkal skriet pa ceļiem un būt jauns, kā mums gribās. Ka viņš atkal tās... Juniors! Nē, viņam būs tās kaķiem, cik tās dzīvības bija. Daudz tur, jā, un tā viņam atkal būs. Nu, automašīnām Latvijā ir 15 dzīvības. Un tā viņam būs tā 15. dzīvība. Klausies, bet kas te,
kas tagad notiks? Nu, teikšu uz to grīdi, ne, skābo grunti, mēs ir pa taisno neko virsū neliekam. Mēs ne, viņi atkal tiks slīpēt. Viņi tā kā gandrīz vai, nu, tiks tā, ka krapi neredz. No, jā. Un tad sākās paktelēšanas un jā. Visas šitās lietas. Jā. Un tad lēnām, bet pamatīgi tas nonāk līdz krāsošanai. Jā. Nu, protams, vēl ir jaukšanas darbi. Bumpers tiks noņemts, durvis, protams, tiks izņemtas. Šie dekoratīvais tas sliekšņu uzlika tiks noņemta, jā, un tad, tad viss tiks sataistīts. A lodziņš? Lodziņš? Lodziņš... Izbortēts ar tieģiem. Lodziņš tiks izņemts, viņam, man liekas, skrūvējās šitais lodziņš, viņš ir dekartīvs. Tas. Ā, jā, viņš ir pat smukā tādā rāmīte. Un tad tas viss tiks sataisīts, jo krāsai vienmēr jātiek visur, visur apakšā. Aiz šiem, aiz bampera, protams, arī šeit ir tas paspārnis, jā, redzi tāds. Mm-hmm. Tas tiks izņemts. Tur jātais pēc krāsošanas tika veikta antikorozijas apstrāde, protams. Jo no iekšpuses jau tas pārnes tik un tā paliek. Arī no iekšpuses tiks taisīta antikorozijas apstrāde. Jo šeit taisnojot, tas viss notiek arī daļai sakarsējot šo metālu. Un viņš jau ir traumēts ar to karsēšanu, tāpēc arī iekšpus ir jāapstrādā. Jo tam visam mūsu darbam būs nula vērtība, jo mēs to nepabeigsim līdz galam. Nu jā, ja neizdara arī no tās puses, arī no tās puses, jo rūsē, pēc pusgada būs atkal caurums. Jo rūsēs, viņš jau rūsēs. Viņš tad sāksies no iekšpuses tas viss. Šitas priekš virsbūves speciālistiem skaitās sarežģīts darbs vai šitas ir tāds, nu... Tā ir ikdiena. šī ir ikdiena. Tā ir tā ikdiena mūsu. Nav jau tā, kad visi lasa tās robiņus nost, ko mēs visu laiku skatāmies. Tu esi beidzot atbraucis pie manis un tu redzi, tā ir ikdiena. Tā ir ikdiena. Tā dzīve paiet. Tikko no Vācijas. Viens saimnieks. Nē, no Zviedrijas. no Zviedrijas. Jā, bet redzi, ja labi visu dara, tad šis auto vēl brauks ilgi un dikti, vai ne? No jā. Ko arī jums visiem novēlam. Aiziet uz veikalu un nopirkt dārgus. Viegla metāla riteņu disks var jebkurš. Nu labi, varbūt ne kurš, bet daudzi. Nu, varbūt arī nedaudz. Nu, tie, kam ir pietiekoši daudz naudas, jo mēs laikam jau saprotam, viens tāds pietiekami glīts disks maksā, nu, vismaz uz, nu, daudz. Mums viņus vajag četrus, un tad mēs jau gribam, lai viņi ne tikai smuki, bet arī droši vārdu sakot, naudiņu patērēt nākās. Bet tas, ka mēs esam nopirkuši dārgus un smukus diskus, nepavisam vēl nenozīmē, ka viņi tādi paliks uz mūžīgiem laikiem. Ātrāk vai vēlāk viņi paliks neglīti. Un ne jau tāpēc, ka tie ir slikti diski, bet tāpēc, ka mēs ikdienā medzam bremzēt. No bremžu uzlikām, pulverītis sacepjās uz diskiem, viņi kļūst nesmuk dzeltenīgi, jo tas viss tur aug krājās un, nu jā, tad mēs izbraucam cauri dubļu pēķēm, pabraucam pa mūsu ceļiem, kuri gana daudz bitumu, visādi citādi labumi, kuriem tur nekādi nevajadzētu atrasties. Nu, vārdu sakot, nekas labs tos diskus nesagaida. Ir iespēja mazliet ietaupīt uz jaunu disku iegādi, savis kārtību esošos. Ne tad, kad tie jau ir jau tādā stāvoklī, ka viņš jāved pie krāsotāja jāslīpē vai ar smilšu trūkli jāapstrādā vai vēl kā savādāk un jākrāso no jauna, bet tad, kad tie tikko sāk neizskatīties tik labi, kā mums gribētos, vai arī, nu, kaut vai profilaksei ik pa brīdim. Kā tad mēs to varam izdarīt? Nu, kā jau tas ir ierasts, mēs ar jums kopā dodamies uz Hanzas ielu pie Krauna puišiem un lūdzam padomu. Šodien mūsu skolotājs Raivis ir atsūtījis tādas interesantas lietas, proti riepu un disku kopjamie līdzekļi. Šodien vairāk par diskiem. Kā tad tas viss notiek? Notiek elementāri. Tad, kad mēs jūtam, ka diskiem ir pienācis laiks būt smukākiem nekā tie ir īstenībā, mēs ņemam talkā
ūdeni. Un pat ja mums nav augsts spiediena sūknis, kas pūš virsū ūdeni ar milzu spēku, pat ja mums nav parasta dārza šļūtene, mums varētu šajā gadījumā pietikt arī ar parastu leikanu no espainīti, nu ka tikai pietiekami tīrs ūdentiņš. Nav obligāti dzerams. Mēs ņemam samitrinam šo te disku, un kamēr viņš ir mitrs, apstrādājam ar speciālu līdzekli. Turklāt apstrāde jau arī ir nu, tāda tipiska sliņķu manierē, jo nekas cits kā nospiest aerosola podziņu jau mums nav jādara. Mums ir vienkārši jātrāp ar strūkliņu uz disku. Vienmērīgi jānoklāja viss disks ar šo te līdzekli. Protams, tā tas jādara ar visiem četriem. Nu, un kā jebkurai ķīmijai tas ir normāli, kādas minūtes, divas, trīs, nu, ja ļoti netīri disku un uz tiem nespīd virsū saule, tad var ļaut maksimums arī kādas četras minūtes iedarboties šim te līdzeklim, jūgā gan nevajadzētu, jo, nu, grozies kā gribi, tas ir pietiekami, nu, varbūt neteiksim agresīvs, bet spēj ar laiku, to nenoskalojot, nodarīt diskam pāri. Tāpēc pēc kāda brīža, kad līdzeklis ir iedarbojies, ņemam talkā to pašu pieminēto ūdeni un skalojam nost. Ja piecepumi ir pietiekami spēcīgi un ar šādu te nu, ļoti jaunu sliņķu iecienītu metodu neizdodās, tad gan talkā jāņem vēl arī sūklītis vai Nu, mūsu gadījumā speciāls tāds sūklis ar tīkliņu, kurš ļoti labi noņem netīrums, bet nenodar ļaunumu virsbūvēji. To var darīt arī ar jebkuru lupatiņu, vai kā savulaik ieteica mūsu draugs Raivis ar vecu zeķi. Nu, lūk, jā, tad mēs izejam cauri ar šo te lupatiņu, vai kas nu mums par rokai visām disku spraudziņām, starpiņām, apkārt ventīlītim, nu, vārdu sakot, visur, kur mūsu nerātnie pirkstiņi spēj ielīst un šo te virsmu mazliet patīrīt. Noskalojam, patiesībā tas arī ir viss, ļaujam nožūt un braucam laimīgi. Un, ja mēs to darīsim pietiekoši regulāri, nu, pieņemsim, nu, nezinu, reizi divās nedēļās, varbūt kādam pietiek arī reizi mēnesī, tad mēs visticamāk ietaupīsim diezgan prāvu naudiņu uz nākošo sezonu, nepērkot jaunus vieglumetāla lietos riteņa diskus, bet braucot ar šiem pašiem spožajiem, tīrajiem, nu un visādi citādi labajiem diskiem. Tāds lūk novēlējums šajā vasaras jaukajā dienā un jau nākamreiz ķersimies klāt pie riepām, kas arī izrādās ir vesela zinātne, bet to jau nākamreiz. Vienalga, vai tas ir Ķekavā, Ādažos, Rīgā, Salaspilī, lai kur tas arī nebūtu, Ja vīri sēž pie pudelēm un ar gudrām sejas izteiksmēm par kaut ko runā, tad runas noteikti ir svarīgas. Edgars Zaķis, auto duāla vadītājs, auto duāla veikals un pudeles. Sveiks, Edgars! Sveiks! Krāsainas pudeles. Ir jā. Ir jau arī dažas tādas, nu, tīrā, baltā manta, bet pārsvarā krāsainas. Kāpēc viņas ir krāsainas? Es saprotu to, ka tas... Nu, ir pienācis laiks, ka par to jāparūpējās, lai ūdens vairs nav radiatorā, vai ne? Nu, es gan ceru, ka mūsdienās ūdeni vairs reti kurš lieto, vai cerams, ka nelieto vispārībā. bet jā, nu tā tad runa ir par dzesēs un šķidrumiem. Un tad varbūt šoreiz mēģināsim tā ļoti vienkārši, neiedziļinoties formulās, certifikācijās vai vēl kaut kādās lietās. Pastāstīt, ko tad tie šķidrumi atšķirās viens no otra un kāpēc viņi tur būtu tā kā jālieto viens vai otrs konkrētā gadījumā. Jā. Tā. Nu, tad stāsti, ko kur liek un kāpēc konkrēti to un neko citu. Jā, nu tā tad varbūt sāksim ar to zilo, visiem pierasto un seno tā kā krāsu, ja? Tā varētu teikt. Lai gan, nu, kā saku, pa lielam krāsē nav nozīmes, ja viss izšķir slāpes. Lūk, bet nu labi, tātad zilais, nu, šajā gadījumā tosols, tikpat labi te varētu būt rakstīts antifrīz.
Tad dzesēšanas šķidrums pats vienkāršākais, pats tā kā ierastākais, kas nu, tā kā jau no seniem laikiem mums ir zināms. Kāpēc tosols virsū? Nu, tas vienkārši ir aiz tā, kad ir cilvēku ieradums. Ja, un sevišķi vecāku gadu gājiem cilvēkiem, nu, tad tas ir tas, ar ko, ir tas, ko vajag, ko vajag liet iekšā dzesēšanas sistēmā, un tas arī ir viss. Jā. Nu, lai precīzāk, tad tosols nāk no krievu valodas savu laiku, tā tad tulkojās kā ķeplo otvie ģaši sastav. Vienkārši beigās vēl pielikt slapskanībai daži burti. Ja. Nu, bet tā, pēc būtības tas ir tas pats antifrīzs, ja, tikai nu, šajā gadījumā tā tad ar savu speciālu nosaukumu ja, liktas lietām. Tātad temperatūra, līdz kuram nesasalst, ir 35 grādi. Latvijā vairāk reti, kad ir? Jā, nu, principā, jā, nu, tā tad vairāk paredzētas vecāku gada gājumu automašīnām. Nu, līdz, droši vien līdz kādam 2000 maksimums ieskaitot, jā. Mēs gan solījāmies formulās neiegrim, bet principā varētu teikt, ka šitis ir pats vienkāršākais. Pats vienkāršākais. Viņa uzdevums ir nesasalt. Viņa uzdevums ir nesasalt, jā, protams, tur ir kaut kādas piedevas klāt, antikorozijas un kas tur otās nepieciešamās, jā, paši minimums. Nu, produktu strādā, bet, nu, protams, nederēs viņš jaunajiem autiņiem, kuriem tur tās prasības ir stipri augstākas un savādākas. Ja? Tad automātiski mēs nomainam krāsu. Automātiski mēs nomainam krāsu, lai gan, nu, arī zaļais ir, principā, tas pats zilais. Tikai zaļš? Tikai zaļš, tikai nomainam krāsu, ja? jo sastāvs ir viens pret vienu. Klase ir tieši tā pati. Nu, vienkārši ir tā tad, kā mums ir daudz kur tā kā pieņemts vai iegājies vai kaut kāds pieradums, ja, ja man ir tādas krāsas antifrīzes vai tādas krāsas eļa tur iekšā vai tādas krāsas, nezinu, lūpkrāsas, tad nu, tāda krāsa arī jālieto. Tur neko, nekas cits nedēļ. Nē, tā tad līdz ar to, nu, tad ir zaļais. Zaļais gan tas ir tā kā vispār pierastāks un varbūt arī Eiropā plašāk pazīstams, jā, tātad šis ir eiropeiskā krāsa, jā, zilā krāsa tā varētu būt, nu nāk no padomu laikiem, jā. Pagātnes paliek, jā. Jā, līdz ar to, bet sastāvs un kvalitāte abiem diviem ir praktiski vienādi. Šķiet pienācis laiks tradicionālajiem autodna.lv atklājumiem. Tādi vēl ar vienu nav nekāds retums, lai arī te jūs katra stūra mūs brīdina un iesaka pārliecināties par ieplānotā pirkuma drošību. Šoreiz autodna datu bāzē atradies kāds interesants un šķietami izdevīgs piedāvājums – 2014. Gada Mitsubishi Outlander. Tas ir trešās paaudzes crossovers, kuru ražo no 2012. Gada. Šis auto savu laiku saņēmis augstākos novērtējumus par drošības sistēmām un šajā konkrētajā gadījumā tās darījušas, ko vien spējušas. Visi dzīvi, automobīlis norakstīts metālu uzņos. Pēc sadursmes šis glītais crossovers veicis bieži vien tik sastopamo maršrutu – Amerikas Savienotās Valstis, Lietuva un tad Latvija. Tagad to var iegādāties pie mums, protams, ja vispirms nepārbaudīsim pirkuma vēsturi. Drīz kokos vērosim dzeltenīgas lapas, bet pagaidām vēl jauku atvasaru un drošu nākamo nedēļu, jo mēs ar jums tiekamies jau nākamajā piekdienā un ļoti gaidīsim jūsu automobīļu pieteikumus jaunajai autodroms sezonai. Kungi un dāmas, uz drīzu redzēšanos!